Tai tautai, kas nezina savu vēsturi, tai tautai nekad nebūs nākotnes. Ja? Bet, diemžēl, šodien mums ar vēstures saglabāšanu, nu, paši ziniet, iet kā iet. Lai saglabātu cilvēku atmiņas, Lubānā izdota jau otrā grāmata ar stāstiem par ievērojamām novada vietām un cilvēkiem, notikumiem un arī vienkāršu sadzīvi. Man ir pirmā daļa, gribu arī otro daļu iepazīt. Nu, lai paliek bērniem, mazbērniem kaut kas par piemiņu un izziņas materiāls. Un plus vēl te ir raksts par Lubānas autosportistiem, gribu izlasīt, jo pats esu viens no tiem dzīvā vēsturē. Es, piemēram, ar šādus tādus faktus nezinu. Bieži vien saskaroties ar cilvēku aiziešanu mūžībā, izskan tie teikumi, cik daudz mamma stāstīja vai tēti stāstīja, un mums neviens nepierakstīja to. Tik feini stāstīja, un nav mums atmiņā palicis. Un, nu, žēl, kad aiziet cilvēki, un tie stāsti netiek pierakstīti. Bet prieks par tiem aktīvajiem, kas iet, meklē, raksta. Grāmata tapusi gada garumā, runājot ar cilvēkiem, pierakstot stāstus, meklējot materiālus arhīvos un konsultējoties ar speciālistiem. Paldies visiem rakstu autoriem, jo tā ir uzrīkstēšanās, uzrakstīt. Cilvēki, protams, arī uztraucas par to, vai viņš būs pareizi atcerējies gada skaitļus, vārdus un uzvārdus, baidās kļūdīties, bet nekļūdās tikai tie, kas neko nedara. Priecājos par viņu uzrīkstēšanos, tomēr dalīties ar saviem rakstiem, jo tā ir uzrīkstēšanās un dalīšanās ar saviem pārdzīvojumiem, saviem likteņiem. Lubānā pašlaik ir pār 2000 iedzīvotājiem, tad es domāju, ka katrs varētu uzrakstīt savu stāstu, tā ka 2000 stāsti varētu tapt. Kā atklāja uzrunātie, grāmatas aizstoši var būt tik katram, jo tajā iekļaut stāsti par Latvijas mēroga personībām, tostarp Jāni Zāberu, Oskaru Kalpaku, Broņislavu Martužēvu un Hugo Celmiņu. Savukārt sadzīves notikumi dod iespēju izzināt mūsu tautas vēsturi dažādos laika periodos. Cilvēku atsaucība ir ļoti liela un ir zvani pa telefonu. Lūgums, šodien nevaru atnākt, rezervējiet, es atnākšu rīt, es atnākšu pirmdien, lūdzu noliec. Interese ir arī no Rīgas Jēkabpils, kur mēs jau pāris grāmatiņas esam vienojušies ar cilvēkiem un aizsūtījuši arī pa pakumā. Pirmajā dienā mēs esam pārdevuši aptuveni 200 grāmatiņas. Lasa pat tādi cilvēki, kas ikdienā uz biblioteku nenāk un varbūt arī grāmatas nepērk. Bet Lubānas grāmatu tiešām pērk. Kā man kaimiņiem teica, es visu nakti neesmu gulējusi šonakt. Es saku, kāpēc tev bija slikti ar veselību? Nē, nu tak to grāmatu kā dabūju tā, nu, no viena gala līdz otram. Būtiski, ka šajā grāmatā, kuras tirāža ir 900 eksemplāri, saglabājot 100 stāstu ideju, neiekļauti palika vēl 20 stāsti, kas lubāniešiem dod cerību, ka jau pavisam drīz tiks uzsākts darbs jau pie trešās grāmatas. Ramons Zariņa, Elvis Cāzars, Vidzemes televīzija.